Valsts kontrole veikusi revīziju par Latvijas derīgo izrakteņu pārvaldīšanu. Bet cik ilgspējīgi tiek pārvaldīti un kādi trūkumi ir konstatēti? Par to turpmākajās minūtēs vairāk jautāsim valsts kontrolierim Rolandam Irklim. Labrīt. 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 Es gan gribētu sākumā atgriezties pie iepriekšējās revīzijas, par ko mēs runājam par valsts nekustamiem īpašumiem. Šonedēļ bija sasaukta Saeimas komisija, uz to bija aicināta valsts kontrole, finanšu ministrija, arī valsts nekustamie īpašumi. Pavisam īsi tādu esenci iedodiet. Vai izdevās izgaismot to problēmu, jo valsts nekustamie īpašumi saka, ka mēs neko sliktu neesam darījuši, vismaz tā publiski? Vismaz komisijas sēdē tika atzīts, ka ir lietas, kas ir uzlabojamas, tā skaitā tie valsts kontrolas ieteikumi, kas ir ieteikti, lielākoties tiks ņemt vērā. Jo projām mums ir domstarpības varbūt par to nomasmaks aprēķinu, vai tam ir jābūt vienādam, ja izīrē iznomā valsts ministrijām piedaroši īpašumus vai kapitāla sabiedrībām, kā valsts nekustam īpašumu piedaroši īpašumus. Un šeit visdrīzāk ir tāda politiska izšķiršanās, jo šobrīd normatīvais regulējums šīs atšķirības pieļauj, bet mēs kā valsts kontrole joprojām uzstājam, ka no tā iestāžu viedokļa, kur šīs stāps nomā, kad tur starpībai nevajadzētu būt, kad viņām būtu interese iegūt šīs stāps nomā par tādu pašu cenu vai līdzvērtīgu cenu līdzvērtīgiem nosacījumiem, kā jebkurā gadījumā. Ja tas ir politisks lēmums, vai jūs sadzirdējāt tādu pretimnākšanu no politiķu puses? Šajā sēdē politiķi nebija pārstāvēts, ir vairāk ierēdniecības un kapitāla sabiedrības vadības līmenis, līdz ar to mēs noteikti šīs sarunas ar politiķiem turpināsim. Sekosim līdz viņam, ja runājam par revīziju par Latvijas derīgiem izrakteņiem un to pārvaldību. Šeit droši vien varētu būt līdzīgs jautājums, kā visās par to sistēmu kopumā, kā tiek pārvaldīta, arī kā ir šeit, arī tā bāze ir, bet tā pārvaldība nav tik veiksmīga. Šeit ir problēmas arī ar pašu bāzi, jo bāze sākās no valsts politikas, un šeit pietrūkst izteikti šī valsts politika. Ir izstrādāta valsts politika, jeb stratēģija attiecībā uz kūdras ieguvi, un tas ir tikai viens no derīgu izrakteņu veidiem, bet Latvijā ir diezgan daudz arī dažādi citādi derīgu izrakteņu. Protams, mums nav zelts un dimanti, bet mēs iegūstam diezgan daudz, piemēram, būvniecībā nepieciešams derīgas izrakteņas, smilts, grants, dolomīts, māls un tā tālāk. Šie ir ļoti nozīmīgi derīgi izrakteņi mūsu būvniecības nozarei, ceļbūves nozarei, un viņi arī katru gadu šiet ieguvu pieaug. Lai raksturotu apmēru, tad šobrīd tāds aktīvs licences vai atļaujas derīgu izrakteņu ieguvē ir vairāk kā 1000 objektos. Tātad diezgan ievērojams apjoms, un šis apjoms pieaug. Un tā bāze iztrūks gan politikas līmenī, gan atsevišķos gadījumos arī normatīvo aktu līmenī. Ja mēs runājam par rekultivāciju, tad tur arī ir problēmas normatīvo aktu līmenī, un tas rada diezgan liels riskus, kad mūsu skaistā zeme varētu vienā brīdī pārvērsties par vietām par mēnesi ainavu ar krāteriem un nesakoptu vidi. Tātad, tā vienkāršot sakot, tas nozīmē, ka ļoti daudz ko, daudz vietu var vienkārši rakt, kamēr ir ko rakt, un pēc tam pamest un aiziet. Tas saistībā rekultivācija tiešām tā arī izskatās, jo, piemēram, pārbaudot revīzijā daudzas uzņēmumus, mēs secinājām, ka 39 uzņēmumi jau ir likvidēti un rekultivācija nav notikusi. Un tas, kas notiek, ja šo rekultivāciju neveic ieguvējs, tad faktiski šīs pienākums pārcēlās uz īpašnieku, un daudzos gadījumos šis īpašnieks ir valsts vai pašvaldība. Un tas sāk gulties jau uz valsts un pašvaldības maciņa virsū un attiecīgi. Tie ir miljonos mērāmas, potenciāli mērāmas saistības, kuras pēc tam valstī pašvaldībai var nākties sekt. Ja derīgo izrakteņu pārvaldība, protams, ir saistīta arī ar tautsainiecību un tās izaugs. Vai raugoties uz tādiem ekonomikas un ieteikums uz finanses aspektiem, varētu teikt, ka pastāv risks arī kādu nozaru darbību un attīstībai. Jūs minējāt jau būvniecību, ja? Tas, man liekas, ļoti labi saiet kopā ar to, kas ir tie mūsu derīgi izrakteņi, kā tie tiek izmantot vai tiek izmantot. Jā, šeit mēs skatāmies, lai tas notiktu ilgtspējīgi, un tas valsts kontrolas ieteikums ir raudzīties uz šo procesu ilgtspējīgi, proti tādā veidā, lai mēs sabalansētu šīs ekonomiskās intereses un vidas intereses. Un tas, kur mēs kā valsts arī atpaliekam, diezgan nozīmīgi ir otrreizējo materiālu pārstrāde, proti tā vietā, lai raktu jaunas derīgas izrakteņas un izlietu tos pēc iespējas strauju un ātri, varētu izmantot otrreizēju pārstrādājumos materiālus, piemēram, būvmateriālus tai pašā ceļa būvē. Un attiecīgi šis arī nenotiek. Mums šobrīd atpaliekam šī otrreizējo materiālu pārstrādē no Eiropas Savienības aptuveni divas reizes. Ja Eiropas Savienībā 12% tiek izmantot otrreizējo pārstrādē, tad mūsu gadījumā tikai 6%. Un tas nozīmē, ka mēs diezgan strauji tērējam mūsu derīgos izrakteņus, iespējams straujāk nekā vajadzētu.
nu, neatstājam arī nākamajām paudzēm un vienlaiks arī degradējam vidi tur, kur to varētu nedarīt. Ir kāda informācija par to, kā šie derīgie izekmeņi teikšiem tiek pārvaldīti mūsu kaimiņu valstīs, Lietuvā, Igaunijā? Tur situācija nu, tādā geogrāfiskā un visā pārējā varētu būt līdzīga. Ja, nu, šajā revīzijā mēs neapskatījām tieši Igaunijas un Lietuvas piemērus. Bet vai ir pieejama informācija? Bet kopumā, ja mēs skatāmies uz Eiropas Savienību, tad, protams, šī otrreizējā pārstrāde liecina par to, ka Eiropas Savienībā daudz vairāk izmanto otrreizējā pārstrādē un attiecīgi daudz vairāk iekonomē tos dabas resursus, kas atrodas šobrīd zemē un kurus varētu arī neiegūt. Līdz 2020. Gadam bija plānots digitalizēt 90% no ģeoloģiskās informācijas sistēmā pieejamiem datiem. Kā tad ir? Ir digitalizēts? Nav digitalizēts, proti no plānotajiem 90% šobrīd ir digitalizēti tikai 10%. Kas par to ir atbildīgs? Par to ir atbildīgs valsts vides dienests un kopā ar valsts vides meteoroloģijas un ģeoloģijas dienestu. Un, tur vienīgi lielākā problēma ir tas, ka šim nav piešķirts finansējums, tātad šī nav bijusi prioritāte. Un šī digitalizācijas trūkums, protams, kavē arī šīs politikas izstrādi, jo ja nav pieejama datu un informācijas par to, kas tad mums ir kvalitīvā veidā un nav iespējams to analizēt. Tad arī grūti izveidot politiku. Un tas, ka nav šī digitalizācija, ļoti traucē arī pašvaldībām veikt viņu teritorijas plānošanu, jo nav pieejami šie dati par to, kur tad potenciāli varētu būt derīgu izrakteņu iegūst vietas. Un pastāv riska, ka pašvaldība tur ieplāno, piemēram, dzīvojumu apbūvi tūmā. Nu, un pēc kāda laika blakus privātu mājām nu, var uzsākt, piemēram, rakt karjeru un tādā veidā nu, varētu veidoties konfliktējošas situācijas starp dažādiem teritorijas izmantošanas veidiem. Šis nepietiekamais finansējums tātad sanāk vidas aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijas lauciņā. Tieši tā. Un runājot par datiem, tad, protams, šī nav vienīgā datu problēma, ja mēs skatāmies, kādā veidā tiek informācija iegūta un uzkrāta. Šajā te zemes derīgu izrakteņu atradņu reģistrā, tad arī tur ir ļoti daudz kļūdas. Un tā viena no lielākām problēmām, kādēļ šīs kļūdas rodās, ir tas, ka dati tiek apstrādāti un ievadīti šajā sistēmā manuāli. Joprojām 21. Gadsimtā. Un arī apmaiņa ar informāciju starp šīm divām institūcijām, valsts vides dienestu un vides ģeoloģijas un meteoroloģijas centru, arī notiek nepietiekami efektīvi. Un tā rezultātā nu, šie dati šajos reģistros nav pilnīgi un bieži vien nav ticami. Šī revīzija ir pavisam jauna, diemžēl atkal ļoti neglaimojoša ainu iezīmē. Sakiet, lūdzu, vai jums ir iznācis aprunāties ar kādām atbildīgajām amatpersonām vai politiski atbildīgajām amatpersonām par šo situāciju? Nu, šajā revīzijā mums ir diezgan liela vienprātība gan ar politisko vadību, gan ar ministrijas ierēdniecības līmeni par to, ka šeit noteikti uzlabojumi ir jāveic. Jautājums ir par tiem termiņiem, jo dažos gadījumos mēs skatāmies, ka, piemēram, par otrreizējo materiālu pārstrādi pētījums plāno veikt tikai līdz 27. Gadam, lai gan mērķis būtiski palielināt šo apjomu, kas tiek pārstrādāts arī ir 27. Gads. Un tad, ja mēs veicam šos pētījumus līdz 27. Gadam, tad varētu būt risks, ka mēs tos rezultātus varētu nesasniegt, jo tās reālās darbības droši vien sakot pēc tam, ka pētījums